Esiet sveicināti, RTV raidījums jautājums. Turpina interesants cilvēkus iztaujāt par lietām, kas mums šķiet aktuālas un saistošas. Un šodien parunāsimies ar influenceri, blogeri, nezinu pat visus tos modernos vārdus, kā to saukt. Jana Bruk ir mūsu viešņa. Sveiki, Jana! Jā, paldies, ka uzicināji. Paldies, ka atnāci. Mums tā līdz šim ir mūsu pieredze, ka mēs neakcentējam īpaši skandalozes notikumus un nemeklējam, kur kaut kas varētu maksimālus klikšķus izpelnīties. Bet skaidrs, ka mums ir svarīgi, lai mēs pievēršamies tēmām, kas ir aktuālas, varbūt reizēm pretrunīgas. Un starp tām tēmām ir gan sievietes, loma sabiedrībā, nezinu vispār, kā ir būt sievietēja un kas mainās un kas notiek. Un arī jaunās interneta tehnoloģijas, sociālie tīkli. Mm-hmm. Un šis vārds, kas varbūt tās vecākajai paudzei vispār nav izprotams, vai ir lamu vārdam līdzīgs influenceris. Jā. Influencera, ja? Jautājums, ko tad mēs īsti iespaidojam, kaut kad arī ne tikai pie mums ir novērojums, ka, piemēram, politikā arvien plašāk ienāk aktieri, sportisti, nu, vienkārši populārs personības. Droši vien nebūs ilgi jāgaida, ka YouTube, Instagram un citi blogeri ir, būs vienkārši ar lielāku sakotāju bāzi un viņi jau automātiski varēs, tā kā saka, sacensties ar tiem, kuri ir nākuši no, kā, nu, no vietām, no partijas nodaļām vai nu, citiem ceļiem. Tu esi diezgan plaši, kā mēs teikt, plaši pazīstams šaurā lokā, droši vien par tevi liela daļa jaunieši, kas izmanto sociālos tīklus, būs dzirdējuši. Un tie, kas nav jaunieši un neizmanto sociālos tīklus, būs varbūt manījuši gan skandalozos, kas patīk nu, apzīmējums daudzos medijos. Neķītra un skandaloza. Gan dēļ braucienā apakšveļā sabiedriskajā transportā, gan pateicoties fotosesijai ar Latvijas karogam līdzīgu materiālu. Un arī Mildes, ja brīvis pieminekļa, avatara stilā ar grimu. Fotosesija. Avatāra? Man asociējās, zili zaļie cilvēki asociējās ar filmu, kur ir avatārs. Jā, saproti. Bet katrā no šiem gadījumiem bija, nu, sakoja kaut kāda šumiha, tātad burbuļošana. Un tev bija arī jāskaidrojās, kas tas ir, kāpēc tas ir. Un vai tu jūti, ka tev visu laiku ir tā, ka jādzīvo tādā tā kā, nu, nospriegumā, kad izdari kaut ko un pēc tam atkal jāsāk tagad skaidrot, nē, tas nav tas, šitas ir šitā. Es visu laiku skaidru, kad es daru savus projektus, es rakstu savu profilu, kāpēc es to daru, kāda filosofija priekš tām ir. Un, nu, es varu teikt, ka jā, man patīk uzmanība. Tā kā, kad es daru tad lielu projektu, man liekas, ka Latvija vājāk. Tad, kad šumihu taisīt, jo mums šeit ir visi ļoti mierīgi. Es gribu kaut ko tā kustīgas. Es vispār, ja tā iedomājos par tā kā, nu, ilgākā laika posmā par sievietēm, vai kas ir kaut kā skandalozi, vai kas kaut kur izskanējis, nemaz tik daudz gadījumu un nenāk prātā. Bija, sen bija Talanta fabrika, man liekas, un Talanta fabrikas bija Zemene, kas toreiz kā straikeris izskrēja topless sporta spēlēs. Tas bija stipri sen. Nu, pēc tam kādi vēl gadījumi bijuši, nu, mēs esam bijuši spiesti sakot Kiviča Mīles Fronts notikumiem, tas tās diezgan nav apnicīgi, bet kā ir ar dāmām, kas par lietu, kāpēc pie mums, vai tas ir tas latviskā dzīves ziņa, priekšstats, ka, nu, krietna un kārtīga sieviete tāda, kur neredz, nedzird un vispār viņas nav. Kāpēc mums tik klusi ir? Kāpēc tik mierīgi, jā, vai tā ir maza sabiedrība vai aizspriedumi? Viņam ir bailes, jo viņam ir bailes sievietēm un meitenēm. Šeit Latvijā ir liels bailes rādīt sevi tā, kā viņi grib, tā, kā viņi vēlēt sevi rādīt. Bet, nu, tomēr pastāv žurnāls klubs, ja, kur ir gan sportistis, gan sabiedrībā pazīstams dāmas, teiksim, nu, atļaušās startēt. Tas ir kaut kāds tas treškols, tas slieksnis, ja, ka tas it kā ir pieņemami. Šeit ir pieņemami un tad pārējais jau ir kaut kā apšaubāmi. Vai... Bet tur klubi ir ļoti tādi fotosesija. Jā, nu, ir arī slaveni fotogrāfi, kas saka, ka viņiem ir visu laiku aizbukots, kad ir ne jau tikai priekš publiskās fotosesijas, bet ir dāmas, kuras... Bet varbūt viņam pelnēt naudas par to fotosesijam žurnāliem. Es nezinu.
Tas tā kā vienmēr ir tas jautājums, jā. Kurš kurā maksā. Vai mēs maksājam tev par to, ka tu atnāc uz interviju, vai tu maksā par to, ka mēs uzaicinām uz interviju? Nu, varbūt es nezinu par klubu, un sievietēm, kur tur piedalīs to kluba foto, klubas fotosēsies, tur žurnālā, bet varbūt viņi maksā par to. Vai arī ir šī tā atpazīstamība, popularitāte, kas ir arī, nu, pa naudu nav nopērkama, bet... Nu... Nezinu, man neviens nemaksā, ne par Mildu, ne par Karogu. Tur bija tādas domas, kā tā mums samaksāja, kāda pārtīja man samaksā, bet tā nebija. Tas bija manas idejas, un neviens man nemaksāja. Un es tad arī tāpēc, ka es gribēju. Tā kā... Pirms mēs runājam tālāk, man piedāvājums pavisam īsi ieskatīties tavā radošajā darbībā caur fotorindu. Ir tāds viedoklis, ka Latvijā ir super vienkārši uz īsu brīdi izcīnīt ļoti lielu popularitāti. Nu, ka pie mums viss ir tā kā tik neuzkrītoši, ka ir kāds, kas kaut ko spilgtāku, skandalozāku izdara, kad uz kādu brīdi viņš dabū visu uzmanību. A kāpēc tā domā? Kurš tā domā, ka tā ir ļoti tās priekšas skaties, bet bieži vien tad tas skandāls izrādās vēlāk, ka tas ir vai nu komerciālas reklāmas kampaņas, elements vai kaut kas tāds, jo cilvēki nu, diezgan reti kaut kā savu privāto dzīvi vai kaut kā tā nu, atklāti publisko, ja? Parasti vai nu tas tēls, ko es spēlēju vai piespēlēju, izliekos, ja? Nu, kaut vai pat skandāli vai reizēm kaut kādi sadzīviskie konflikti, kas atspoguļojās dzeltenajos medijos, vēlāk izrādās tā kā, nu, speciāli organizēti, lai nepazustu no dienas kārtības. Ja? Runājot par mani labi vai slikti, galvenais, lai es... Lai runā. Jā. Kā nu, tev, cik tev svarīgi ir šī uzmanība un vai tas tev tā vienmēr bijis? Man svarīgi ir uzmanība. Man tā bija no bērnībās. Es biju tur viss sapulcies, tur gāju tā... tā kā uz floristikiem sapulciem, tam uz visiem tādiem. Un man arī ir svarīgi, ko presa raksta par mani, bet tagad uz šo momentu es varu teikt, ka viņi tikai slikti veidi raksti par mani, bet es domāju, ka tā es varu samainīt, tad nomainīt to visu to. Tev, nu, pamata platforma, var teikt, ir Instagrams. Jā. Tu esi parādījusies daudz, kur pārējais medijos arī nesen pārni tas bija, ja, Krievijas populārais Priecamies, šos. Priecamies, jā. Tur tev arī bija tās tēlas diezgan spilgts un tās pat, nu, pat lielās Krievijas auditorija droši vien tur tā bišītiņa nolikas tādas pauzes, ja. Jā. Vai tev ir, cik viegli vai grūti tev ir, uzturēt šo te intrigu, būt tajā jā, pretrunīgajā tēlā, vai nav prasījies tā kā nopaļoties un iet tā kā... A pretrunīga pret mani vai kā? Nē, nu tā kā neadnaznačnī, tā kā neviennozīmīgi, ja? Kaut kas, kas izrājas tā kā... A tas nav grūti, tā, es esmu tādā, un dzīve arī. Es nespēloju tā kā mājās, es esmu tāda mierīga, klusa Jana, un kad es esmu savu Instagram, kad tur filmu savu stories vai rakstu savas postas, es esmu cita. Nē, tas nav. Tā es esmu vienā. Visu domu, ka tas ir tēls, ka es tikai spēlēju uz kamerām un tā tālāk, bet tā nav. Ok, tev vēl ir tās tas slogans sauklis. Jana Bruktvoja Lučiņa Rūgi, tavs labākais draugs, un arī es atbrīvošu tevi no visiem kompleksiem. Pastāsti par šo daļu, jo es saprotu, ka tas ir lielā mērā arī saistīts ar to plašo interesi, kas ir par tavām darbībām, ja, kad
Tas nav vienkārši kā pievērst uzmanību vai nošokēt vai izklaidēt, bet tu vēl dod kaut kādu papildu mesidžu, kaut kādu Jā, es gribu palīdzēt meitenēm, maziem meitenēm, meitenēm, kurim ir kompleksi, jo man arī bija daudz kompleksi. Man liekas, tur 5 gadu atpakaļ man tik daudz bija tur problēmas, tā kā... Es domāju, ka es nešmu skaistā, man nav tāds cienvies, ka es gribu, tur ir dažas problēmas, ne tādas formas, par ko es tur domāju sapnē, bet pēc tam, tā kā, tas bija, nevaru, es, kā, tā bija kā kara ar sevi. Cīņa, jā? Cīņa, jā, tāda bija cīņa ar sevi. Un pēc tāda cīņa es saprotu, ka pēc sava cīņa es saprotu, ka es varu palīdzēt arī citam meitenēm. Jo man liekas, Latvijā ir ļoti daudz sievieti, kuri nevarēja tā kā saprast, ka viņi ir skaisti, ka viņi var darīt to, ko viņi grib. Un... Par Latvijas sievietēm taču, nu, jā, parasti tieši Latvijas sievietēm. Latvijā ir tik daudz skaistas sievietes, tik daudz, ka atbrauc ārzemē, ka vienkārši viņi ir šitā tā, jā. Jā. Un par Latvijas vīriešiem saka, nu, ka Latvijā vīrieši ir gļābi un vāji, un ka ir tās stiprās skaistās sievietes, un tie džeki nekam nedara, ir tāds tas, nu, priekšstats. Jā, ir tā. Jā. Nu, kad džeki parasti, nu, vai nu, alkoholiķi vai tādi, kas, nu, nevisai forši izturās pret sievietēm, ļoti daudz. Šķirtās laulības, vēl kaut kas, jā? Mums ir varīgi sieviešu skaits, no, un vīrieši domā, ka cipa, es varu izvēlēt. Viņa tādā kinga un sultāna, jā, tur. Nu. Liela izvēle, tad tā, cipa, labi. Jā. Viņa ne, tad cita meitene. Un paralēli tam vēl ir, tu pieminēji, jaunas meitenes vai pusauļu gados. Un tiek arī runās par sociālajiem tīkliem, ka tas ir arī tāda riska zona, ka kaut kādā brīdī, kad vairs autoritātes nav tikai mamma, tētis vai ģimenes locekļi vai kas, bet parādās vienaudži un parādās soctīkli. Soctīkli nu, piedāvā kaut kādas skaistuma, etalonus vai kaut kādas vērtības. Un nereti esot tā, ka, nu, ka jaunieši pat krītot depresijās, tāpēc, ka viņi neredz, ka viņa dzīve iet roku rokā ar to, kā un bieži vien pat kā feiko kaut kādas ceļojumus vai, nu, meklē visādas rakursus, kā sev parādīt, tā kā soctīklos forši. Tas nekas, ka īstenībā jau viss jau nav ko ēst, lai varētu nopirkt somiņu, bet svarīgi, dzīvi, lai kaut kā novērtē. Ja? Kā tu sajūti, kurā brīdī tev bija, nu, veidojas auditorija, kam tu varēji palīdzēt ar savu pieeju, ar saviem padomiem, runājot par kompleksiem, runājot par kaut kādām šīm lietām, kur tu noķēri to saskars punktu? Grūti atbildēt, kur ir noķēru to. Nu, tas jau nebija tā, ka tu uzreiz Instagramā zināji, kas tev ir vajadzīgs. Jā, es saku raksti par tādam tēmam, arī par depresiju, par sievietiem, arī par seksu, erotiku, ka tas nav slikti. Būt sexy girl, tas nav nozīme, ka tu esi prostitūte un tā tālāk. Un man ir tāda rubrika, savu storijas, tā kā ar hashtagu Brukdaisa viet. Tā kā. Un man direkta raksta ļoti daudz meitenes, jauta raksta ar savu problēmu, ar savu arī ar kompleksiem. Un mēs visi kopā, es savu profilu ar savu sekotājumu, tā kā risinājam šo problēmu, mēs runājam, jo katram ir sava dzīve un katrs var dot savas atbildēs. Jā. Un mēs visi kopā, ka tāds sāpuls, tā kā Brukdaisa viet, un mēs visi tur risinājam, kā tu var kā izdarīt labāk un kā izmainīt dzīvē meitenei vai arī pušai arī rakstā. Par ko meitenes, jaunas sievietes visvairāk uztraucās, teiksim, nu, šodien? Par attiecībām. Par attiecībām, tad vairāk par to... Un arī par savu ķermeni, kā... Par kā viņas izskatās, par kā, tām jā, kā izskatās, pri... jā, ideāliem, jā. Skaistumā, etalondiem un... Okay, nu, pras... Un kā nereagēt uz heiterēm, uz to heitu? Uz negatīvām reakcijām, uz to aizspēlējumu vai kritiku, jā? Jā. Kāds būtu tavs padoms, kā tu esi... Bet tev ir bijuši periodi, ka tev ir jācīnās ar to, ka tev nāk virsū negatīvas atsauksmes. O, vai... jā, man tad tādas cīņas tur bija. Man bija lielas cīņas. Bet, nu, jā, bija tāds laiks, bet tagad tā viss heiterē un viss heits. Priekš man tas ir smieklīgi.
Tagad. Tā kā visi troli man ir ļoti smieklīgi, kad es viņam es atbildēju troliem, tam heiteriem, bet tagad tā ir čista, lai, tipa, for fun. Bet es varu, es nezinu, kad es, man nav likumi, kā tieši tā pa punktiem, kā, ko jādara, lai nedomātu un nereagētu uz heito. Bet man liekas, tā iet viss no iekas puses. Tev vajag padomāt, tā kā tev ir viena dzīve, un tu gribi dzīvot un domāt par visiem te negatīviem komentāriem. Tieši tā viena dzīve. Un tu dzīvi un domā par visiem to, ko viņi tur uzrakstīja. Kas ir tas motivācija? Kāpēc tik, tomēr internetā tik daudz ir šo te negatīvo reakciju? Tā kā kiberbūlēns, jā. Jā, it kā nu, uz ielas labi ir reizēm, ka kāds cilvēks kaut ko ne tā paskatās vai ne tā paskatās. Viņi tikai var internetu to rakstīt. Lūk, kas tas jo ir? Jo dzīve tā ir tāda anonimitāte, vai tas ir tas, kur cilvēks var izlikt ārā visas to, kas viņam negatīvais sakrājies? Vai... Jā, viņi, nu jā, tā kā viņi... Priekš viņam te ir tā kā relāks. O, uzrakstīšu kaut ko sliktu, viss. Nolaist stresu no sevi. Jā, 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 jā. Bet nekād man, es, nekād man dzīve nebija tādas problēmas, kad cilvēki nāk pie manas un tukī, visi, tu esi slikti, tu esi tāda un tāda. Nekad nebija tā. Tikai interneta. Bet ir jāskarās skaudība, ka tev nu, tā kā apskauž tā, ka popularitāte vai ka tu atļaujies būt brīva. Vai ir arī šāda teiksim, plūsma? Nu... Tā kā, jo viņam ne tikai es esmu brīva, vai kā viņam nu, nepatīk? Nu, kā apskauš to, ka kā, varbūt kāds arī gribētu, vai nu, skatās uz to, ka... Nu, à, viņi tā kā... arī grib tā dzīvot kā es, bet viņi nevar. Jā, un tad metās nu, kaut pārmetumu viņu vai apvainojumu, vai to grib nospēst. Nu, tā arī ir kompleksija, jā. Protams, viņi grib dzīvot brīvi un nedomāt par visiem tā negatīviem momentam, bet viņi nevar. Viņam patīk vairāk kaut ko uzrakstīt un dzīvot tā melnē puse un ar tādā, nezinu, dvesela problēma. Ok, tev ir kaut kādi piemēri vai paraugi, es nezinu, no ārzemju, Instagrams vai aizdējumā vispār populārām personībām, kur tu redzi, ka, jā, ka tu iedvesmojies no tā un ka tas ir tas, kas tev ir tā kā, nu, arī varbūt pamudinājis vai iedvesmojies tieši mana uz to ikona pretik. Nē, nav, nekad nebija. Nebija... Nē. Nav. Bieži vien ir tā, ka no jauniešiem mūziķi, nē, man dzīves patika, stils ka blogeri, ir kaut kas, kam seko. Jā, nē, man patik no interneta. Ir blogeri, meitenēs, viņi man patik, bet viņi nav kā piemērs priekš mani tā pāraugs. Tā kā. Nē, nekad tā nē. Un Latvijā, nu, varbūt ne piemērs, bet vai tev ir kaut kas, kas tev arī pievērš tev uzmanību, kur tu pa brīžam arī seko līdzi? Nu, mās jau mums tas sociālo tīklis. Jā, tā. Nu, ne, es seko latviešu blogeri, arī man patīk Beta, arī tev ir Evelīna, bet viņi nav kā man, priekš manam piemērs, bet es tikko seko. Bet tev ir interesanti. Jā, man interesē, ko viņi tur darā, kas viņam ir, kā viņam iet to influenceris ceļš, dārs un tā tālāk, bet nu, tikai tā seko, jā, man patīk. Arī intervijās un reperi arī man ļoti patīk Singapūras satīns. Tagad mēs ar Jānim ir draugi, jā, un nu, tā kā, jā, man interesanti, ko viņi dara. Kā viņam ir. Jo tā kā tas ir man ļoti sāp sirds no tā, kā mums ir tā kā burbuliši krievi auditorija, latviešu auditorija. Tas joprojām ir, vai ne? Jā, bet es domāju, ka mēs varam to kaut ko izdarīt ar to visi kopā. Bet pagājis tikai tik ļoti ilgs laiks un ok, pirms katrām vēlēšanām tur sāsinās, tas ir vienkārši. Jā. Lācis nāk vai ko tur, nu, nacionālisti reģionāri esasies. Bet taču ir nu, tā jaunā paudze, man liekas, ka nu, lielākā daļa gan tur nav ne valodas barjeras, ne arī priekšstatiem. Ja? Nu, kā izskaidrot, ka joprojām ir kaut kāda tāda tā kā, nu, eļa un ūdens, kas nemaisās kopā ja, lielā mērā? Zini kā, kad es vispār sāku draudzoties ar latviešiem un pēc seriāla filmēšana, tur pēc šova, man reāli bija bailes,
runāt latviski, un es domāju, ka viņi domā, ka, lai es esmu krievietē, un lai mana valda ir krievu valda, dzimta valda, tad mums būs kādas problēmas tā kā ar konekšanu. Bet, kad es sāku ar viņam runāt, mēs tur runājam par visiem tēmam, un viņi saka man, mums nav problēmas. Tas ir tā kā, tas kaut kur bija senos laikos, tur tā kā tu esi krievs, okupants, tas ir politisks problēma, tas nav Bet mūsu problēmas. Bet pagājuši 20-30 gadi jau. Jā, tas nav mūsu problēmas. Mēs varam, un mums vajag būt kopā arī, nu es runāju par, vairāk par mediasfēru, mums vajag būt kopumā. Tā kā mēs varam izdarīt vairāk nekā mēs esam tā sadalīti tā. Nu jā, ja iepriekš bija tur radio, TV kanāli vai avīzes bija vai nu latviski vai krieviski, tad nu, Instagramā tālāk tā valoda spēlē arvien mazāku lomu. Jā. Hashtag tu var ielikt visās valodās un īstenībā to būtību uztvert spēju, jebkurš tur pat valodnēši. Jā, no tā, bet man tik sāp stīrs no šām tēmām, es domāju, ka nu nekad es nebašu tur kādus latviešu seriālus, man vispār nav tur iespējas kaut kur tāpā spēlēt, piedalīties, bet nu viss mainās un es esmu ļoti priecīgā. Uz šādas priecīgas notas mēs aiziesim pavisam īsā reklāmas pauzē un turpināsim sarunu. Turpinām raidījumu jautājumus un šodien sarunājamies ar Instagram zvaigzni, influenceri un vienkārši dzirkstošu dāmu. Jana Bruk ir mūsu viešņa. Pirms reklāmas mēs pieskārāmies tam, ka daudzus gadus pēc Padomju Savienības sabrukšanas joprojām pastāv šis te, nu, dalījums kopienās, valodas barjera, kā tas teicins, valodas barjera, barjera karjerē, bet vispār arī par to, ka kaut kā, nu, tomēr ir cilvēki, kuri, nu, no latviski runājušās un krieviski runājušās autorijas, kas savā starpā kontaktējās, un tad viņiem tie draugi arī, bet tomēr tās ir joprojām kaut kā tāda atsevišķas nošķirtas tā kā kopienas, kā grupas, kas ir skumji, tāpēc, ka īstenībā daudz vairāk vienojošā mums. Jā. Un cilvēki, kas vairākās pauzēs, tad dzīvo, viņi jau šeit piederīgāki nekā jebkur citur. Un tas bieži vien šķiet ir tas kā mākslīgi uzturēts kaut kāds tas dalījums, jo ik pa dažiem gadiem tas ir izdevīgi gan vieniem, gan otriem politiskiem spēkiem, reāliem cilvēkiem. Tas ir minimāls. Cilvēkiem, jā. Es esmu par to domājis, ka mēs jau īstenībā varam būt arī ieguvēji, teiksim, šeit latvieši, kas dzīvojam, tas, ka mums ir blakus cilvēki, kas ir no vienas puses šeit saprot visu, kas notiek, un, bet ir ar drusku kaut kādu citu mentalitāti vai vēl papildus kaut kādu to pieredzi, bagāžu, mantojumu, kad tas ir tik īstenībā forši, un nu, kā lietuvieši ir vairāk uz dienvidiem, viņi jau pēc mentalitātes tā drusku, nu, aktīvāki vai atvērtāki, ja es nezinu. Man tas priekšstats jā, radies, jā. Nu, kā jau vairāk uz ziemeļiem jau paliek viss tāds tā kā stīvāks, distancētāks, tā kā, nu, ir tas jūs, ka lietuvieši stāsta joks par latviešiem, latvieši smējās par igauņiem, nu, kad jātur garjačī, es toms, igauņi anekdotes stāsta par somiem, un somi smējas par pingvīniem. Nu, tā kā, jo tur tālāk nekā nav, it kā, jā. Ok, mēs pārrunājām par to, kā ir tava auditorija ar meitenēm, kas viņas interesē un ko tu viņā vari dot, kā ir ar džekiem, jo noteikti, nu, arī vīrieši ir tavā interesanti lokā un uzmanību, droši vien tu saņēmi, nu, primāri jau interneta vidē plaša, ja? Jā, man arī kā ir vīrieši auditorija, jā, ko es varu viņam dot, es domāju, ka viņam skata tikai kā, tāpēc, ka es esmu, nu, skaista meitene, skaista jauna meitene, nezinu, bet viņi lasa, It kā, jā, viņi lasa arī man postus, tur atstāj savus komentārijas, bet, nu, mazākā daļa. Tev ir kaut kādi bijuši arī negatīvi gadījumi, vai kur tev jāsaskarās, ka, teiksim, tā tev publiskā... No vīriešiem? Jā, ka tavs publiskais imidžs ir traucējis Protams, bija, tam, lai... bija. Tā kā, no vispār vīriešiem vai ka dzīvē... Nu, es domāju, jā, tavā personīgajā pieredzē vai šis tavs publiskais tēls kādreiz, tu esi sajūtusi, ka tas traucē... Tā kā personīga dzīve, jā, ka cilvēki, kā... nu, tevi uztver, ka tu esi kaut kas cits, nekā tu jūties, ka tu esi... A, viss tā domā, Nu, tā, varbūt tā ir problēma. Latviešiem ir tāda literatūrā jau no seniem laikiem un pasakās ir tāda pretstati, ir labā meitene un sliktā.
Ir maija un paija, laimdota un spīdola. Ja viena iemieso šo te mātes meitas, sērdienītes, tā krietnuma, strādīguma un tāda nelikt acīs šos ideālus. Un otra puse tā, ko nu, mēs vēl salīdzāt tā kā sieviete ragana vai tāda, kas ir nu, it kā negatīvāka prizma, bet kas vairāk iet uz to, ko pati vēlās nu, vai nepakļaujās apkārtējo viedokli. No man arī ir virsdoma, ka es esmu tikai slikta meitene. Ļoti slikta un viņi nevar tā kā būt ar mani, jo es esmu tā kā, nu, kā var, nu, tāda zvaigzni, tā slikta meitene, ļoti tāda brīvais, ko es gribu to darbēt. Nu, personīgi dzīve man nebija problēmas, nu, attiecības arī nebija ar to problēmas. Tā kā es esmu cita vai kā kaut ko tā. Vai tev ir kaut kādi, tev nav jāatklāja visi savi sapņi, bet vai tev ir kaut kāds mērķis, vai tu esi uzlikusi sev kaut kādu latiņu, kad, nu, tu mūziķi mēdz, teiksim, nu, nolikt sev, ka viņš gribētu tā kā nospēlēt koncertus, nezinu, Albert Hallā, vai kas ir tas, kas, nu, liekas, ka jā, nu, to varētu sasniegt, un tad tas būtu piepildījums tam visam. Nu, domāju, ka visiem blogeriem vairāk sekotājus, un es arī... Cik tev pašlaik ir Instagramā sekotāji? 80. Seši, kaut kā tā. Tas ir nu, diezgan daudz Latvijas mērogiem. Jā. Es gribu vairāk, un gribu vairāk taisīt arī uz latviešu auditoriju. Latviski es mēģināju to darīt. Nu, it kā sanāk, jo tagad man raksta ļoti daudz tā kā, SMS un arī ziņas, komentāri tieši latviešu valoda, tā kā viņiem patīk, ko es daru, un tipa davai taisi tālāk. Es gribu, jā, vairāk taisīt uz latviešu auditoriju latviski kaut ko. Un arī mērķis, kāds man arī ir. Es gribu arī kļūst kādu veidu par mākslinieku. Un tais ir tādas performances, tā kā Milda. Nevis būt tā influencer tā, tā ir mans darbs, tā ir mana dzīve šo momentu. Bet es gribu, jā, kļūst par mākslinieku. Tas ir tāds liels projekts, tāds, kur ir mākslā, ar projektus, kādiem es varu radīt savas domas, savas idejas. Nu, tieši, tu savu redzējumu izpaust. Jā, savu redzējumu tieši tā kā ar Mildu bija. Jā, kāpēc tev liekas ar Mildu tas tā norezonēja? Tāpēc, ka tā kā nu, viens no tiem svētumiem Latvijas kā valsts simboliem, un ka to uztvēja nu, kā kaut kādu... Nu, kā ir zināms, kad amerikāņiem ir karoga krāsās viss iespējams apakšbikses arī, jā. Un pie mums ir tas kaut kā tāds tikai mūžīgi tie karogi, lielākoties ar sāru lentēm ārā. Nu, ar, zini, ka ar karogu bija ļoti negatīvi, tur attieksmi priek mani, un, bet ar Mildu vairāk uz pozitīvai pusi bija. Viss bija tik laimīgi, kā es izdarīju, jo man liekas, Latvija vajag vairāk pozitīvas tādas performances rādīt. Kā ir ar šo te pretrunīgumu vai nav? Ir dzirdēts viedoklis, ka lielas nācijas, tā kā, nezinu, francūži, vācieši, amerikāņi un auga, ka viņiem, nu, viņiem nav tik ļoti par savu tā kā, izdzīvošanu jāuztraucās, un viņi var brīvāk paši par sevi pasmieties. Pat ebreju rakstnieki mēdz savās grāmatā, ja? Bet latviešiem ir kaut kāda tāda lieta, ka nu, smieties kaut ko nu, par latviskumu, tas uzreiz tiek uztverts nosodāmi, tāpēc, ka, nu, ka ne, pat citiem smieties jā, bet paši par sevi. Un man šķiet, ka tā ir tāda pazīme tādai mazai nācijai vai tādai, kura nav tā droša par sevi, bet kad ir kaut kāds tāds, un tad, nu, tā kā iebaidīts kucēns, kurš no stūra visiem rāda zobas, ja? Nu, jā. Nu, Mila, tas nebija tā kā smēties pret tā kā kultūras, tas bija tā kā rādīt tā, savu mīlestību, tā kā man ļoti patīk, es reāli ļoti mīlu Rīgu, man patīk, es esmu dzimis uz šeit, vienu savu ģimenē, tā kā mana ģimenē, viņa no Krievijas, bet mana dzimtene ir Latvija, Rīga, man ļoti patīk viss tā Mildes, karogs, Līgo svētki, es reāli es esmu tik priecīga dziesmu svētki, ka man viss patīk, kas saistīts ar latviešu kultūru un tā kā, jā. Vēl ir moments ar to pretrunīgumu un tādiem, nu, mazākiem lielākiem skandāliem. Mūsdienās tas ir pierasts, ka parastais kaut kādiem tādiem
jauniem video, foto, vēl kaut kas sako kampaņu, un tā kampaņa parasti ir vai nu kādam produktām, vai kaut kā PR's kaut kam, ir viegli iemest, kā saka, tā kā skudru pūzni iemet kaut kādu kociņu, un visi tā kā uzreiz reaģē, un tad atliek tā kā jautājums, kurā brīdī, kāds ir tas pārdošanas piedāvājums, vai kam tiek pievērst uzmanība. Un tu pieminēji mākslas lauciņu, nu, tad tā kā tas saucamā mūsdienu mākslā, jau tā kā pavisam citādāk, tu spēlējās ar jēdzieniem bieži vien, nu, mērķis ir radīt rezonansi, nav svarīgi pozitīvu vai negatīvu, bet kaut ko, lai par to runā, bet bez šī sakojošā pārdošanas vai produktu piedāvājuma, ja? Kā tev ir sajūta, vai cilvēki nav drusku noguruši no tā, ka viņiem ik pa brīdiem kaut kur zīpsnis ir tāds vai tāds, viņu uzmanības laiku mēģina noķert internetā, vidē vēl kaut kur ar tēliem, ja, un viņi jau ir gatavi, ka tur, kur ir spilgtāks kaut kāds tēls, ka tur jau uzreiz sako tas āķītas. Viņi nē, nav noguruši. Cilvēkiem tā patīk. Viņam vajag tādas spilgtas personas, spilgtas, kad ir skandāli un viss tā. Jo internets, viņš prasā. Tā kā Nu, tur ir vairāk kontrastam jābūt. Jā, kontrasta, kaut kas spilti, skaļi, internets prasā. Tu nevar būt, lai... Nu, tev jābūt interesanti spilti un jā, ļoti tā kā, skaļi runāt par sevi un rādīt sevi, tā, savu personību. Internetam tā vajag. Vai tu esi kādreiz domājis par to, ka nu, jo tev vairāk ir cilvēki, kas tev seko dienā tavām aktivitātēm, pievērst uzmanību, Ka tas kaut kādā brīdī arī atstāja iespaidu uz to, ka tev ir jādomā, kā lai tu nepazaudē to, es lai kaut kas jauns, nu, ka tas nu, tāda kā spiediena palielina vai spriedzi, ja, tā kā kamēr, jādomā, varbūt tās būtu kā cita jauna sieviete būtu tā kā, nu, dzīvo savā nodebā un viņai nav šī te uzmanība, ja, un viņai varbūt gribētos to uz brīdi, bet, nu, tā kā, bet viņa var pilnīgi brīvi, tā kā, domāt šodien šādādi, rītdien kaut ko citu domā vai just sevi, bet tev ir nu, tā kā jāpiepildi tās ekspektācijas, ja tev ir kaut kāds sakotāja loks un par tevīm jau kāds priekšstats, un tad tev ir tas tā kā jau, nu, tā kā tas projekts jāīsteno. Vai nepazēt iedvesmu vai tā? Jā, vai tev nav kādā brīdī sajūta, ka tev drusku, kur tad īsti esi tu, ko tad tu gribi, jo, nu, Kā, jūs tur esat? Jā, mēs tur esam. Vai jūs mani redzat? Jā, jūs mani redzat. Jā. A, kāda es esmu? Ā, superīga, ja? A, tev varbūt tās sajūta, ka tajā brīdī nu, kaut kā sliktāk jūties, vai negribi būt tieši tik, nu? Nu, man ir tāds moments, jā. Ko tu tad dari? Kā tu sadzīvot to publisko, jā, nu? Un vispār, vai tur ir kaut kāda atšķirības, tad publisko tā un īsto? Ir un iedvesma arī kāda laicinība, kad man nebija iedvesma to... nodarbot savu Instagramu, bet tagad, kā es risināju šo problēmu ar iedvesmu, ar enerģiju, jo tu ļoti daudz, tā kā, laikam tu trūkst enerģija kaut ko darīt tā interneta, bet tagad man ir asistenta meitene, arī man ir tā kā partneris no Krievijas, arī meitene, man ir komanda. Un tagad, kad man nav iedvesma kaut ko darīt, es varu viņam paprasīt un pajautāt, kā labāk, varbūt jums ir jaunas idejas. Un tagad man ir vieglāk. Kad tevi tas atbalsts, kad tev nokritās enerģijas līmenis, viņa tev var. Mani, un jā, tagad Instagram priekš man tas ir darbs. Katra diena, es kaut ko, man katra diena, uz katra diena man ir content plans. Es zinu, par ko es filmēšu, Kā normāls aģentūras projekts vai komunikācija plāns? Par ko mēs rakstīsim šodien, vai varbūt mums šodien ir interviju, par ko es gribu pārunāt ar savu sekotāju. Nu, tad čista, jā, darbs katru dienu, bet kad tagad es biju viena un tā bija grūti. Bet es biju un aktrīse, un operātors, producents, un tā kā es esmu bija tā kā... Man bija tie sajūtas, kā Instagrams, mans profils, tā kā mana maza televīzija. Jā. Un es esmu viena, un es visu daru viena. Un jā, bija ļoti grūti, bet tagad man ir komanda, kad man nav iedvesmas, kad man vajag dot kādu tur. Par seriālu, jā, mēs varam paskaidrot, kas nav lietas kursā, kad lielie muļķi bija seriāls, kuram tagad noslēdzās otrā sezona. Jā, otrā un, un tur cits starpā interesants personības piedalījās, gan zināms, gan... Gan jaunas, vai teiksim, no interneta vidas. Ja?
divos vārdos, kāda tev bija tā pieredze, vai tas tev bija kaut kas jauns, vai bija kāda pārsteiguma? Brīnišķīgi. Es nevaru teikt, es biju tik laimīga. Tas bija super, tas bija lieliski pieredze vispār tā kā par aktrīsi un arī tas bija ļoti kaut kas jauns priekš manim, jo tā bija reāli latvišu sapulcē. Cita bija vide, tā, jā? Cita, jā. Un tas bija liela pieredze priekš manim, jo tas bija nu, tā kā cita pasaulē. Un tas, ka komēdijas žanrs, Es biju cita pasaulē ar citiem cilvēkiem, bet tā bija ļoti krūta. Un kā tev bija viegli iet tajā komēdijas tēlā vispār tas, kad viegli, ir humors? Viegli, jā, viegli. Jo humors, nu, es esmu savā Instagrama, man arī ir humors, arī tur ir kāds flirts, arī ir sievišķība. Viss tā ir mana Instagrama un seriāla, man bija tāds tēls, tā kā visu to, ko es daru savu Instagrama, bet bišķiņ tā kā vairāk. Nu, nebija. Nē, nebija grūti. Es biju tāda priecīga, ka superīgi pieredzē. Ok, vai tev ir kaut kādi sabiedrībā zināmi cilvēki, par kuriem tu varētu teikt, nu, Latvijā šeit, vienalga no kādas latviešu krievu vidas, par kuriem tu varētu teikt, jā, ka viņi tev, ja negluži kā piemēri, bet, nu, ka tie nu, cilvēki, kas tev iedvesmo vai ko tu respektē, vai ko tu gribētu izcelt. No Latvijas? Vienalga, kuras paaudzes, jā. No Latvijas, jā, droši. Nu, no. Šeit mums apkārt. Arī no nomierošiem? Jā, gan dzīviem, gan mirušiem. Oi, labs jautājums, vajag padomāt. Tā. Jo nu es tā kā iedomājuši, nu, ārpus Latvijas, uz austrumu pusi, plaši pazīstami Laima Vaikuli, viņai ļoti tas pilns stāsts. Jā. Es domāju, noteikti ir vēl kaut kādi cilvēki, varbūt tās mazāk zinām, bet vispār, kā tev ir, kā tu jūti? Jā, bet Laima Vaikula, jā, viņa man ļoti patīk. Viņa ir tāda divā. Es biju tu uz Laimas festivāls pēdējā vasara, viņš bija, jā, un viņu tādu brīnišķīgu, jā, sievietē. Varbūt, jā, tā ir Laima Vaikula, nu, tā kā no Latvijas puses, no Krievijas, varbūt, kurš man patīk. Varbūt arī tā kā primadona, varbūt tā, es te teicu par Alu, viņi ir arī. Man ļoti patika sievietes, tā kā, kad viņi ir tā kā divi, viņi ir tādi lieli. Tas tradicionālais stāsts, ka viņa ir gan eleganta, gan populāra, gan mistiska drusciņa, jā? Jā, un gudri, tā ir svarīgi. Es ar citu ar tiem stereotipiem, kā ir priekšstati par sievietēm, kuras skaistas, vai blondas, vai aktrises. Nu, bieži vien nāk komplikātās aizspriedums, ka... Man liekas, nav tas stereotips. Nu, jā. Man viens nesaka, ka tu esi blondīne, tu esi tā kā stuba. Nē, nekad tā nebija. Nē, es sajūtu uz to, ka no tevis sagaida kaut kādu tā kā... Sagaidāju kaut ko. Ka tu tāda, nu, nevisai, jā. Nē, neviens nebija. Nekad nebija man nebija problēmas ar stereotipiem, ar blondu matiem, ar to, ka... Lai tu posti to tādus bildes, tad tu esi, nu, tu varbūt tā bišķiņ, bet nedaudz. Internetā ir tā atsevišķa žanrs, ir komentāri. Nu, kādreiz tie bija tikai Delfu komentāri, tagad ir daudz kur un arī visādi sociālie tīkli. Nu, skaidrs, ka nu, liela daļa no reakcijām ir, nav jāuztver nopietni, bet viņas ir tāds tā kā ar žulti, nu, ar melnumu. Tu noteikti cilvēki... ja tu esi saskārusies. Es dzirdēju, es viedoju, ka cilvēki, kas vienā brīdī kļūst publiski, viņi vispār izvairās lasīt komentārus vai nu, pie rakstiem par viņiem. Tu to droši vien nevar darīt, tāpēc, ka tev ir svarīga šī te feedback atgriezeniskā saikne ar auditoriju. Nu, jā, kā tev ir, vai tu izjūti vispār šo negatīvo reakciju un kā tu to spēj tā kā, nu, apiet vai neļaut tam iedurties? Nu, vispār heiteri ir tādi nu, jā, agresīvi, vai tev ir bijuši kaut kā, ka tu jūti, ka tev brūk nu, virsot, tāpēc, viņi ka vienkārši... ir agresīvi tikai komentāros. Tā kā, es lai teiktu, ka viņi ir agresīvi tikai internēta. Tā kā dzīve nekād nebija. Tas divas pilnīgi atsevišķas pasaules. Jā, es viņu neredzu, es viņu nezinu. Nu, tā kā, priekš man te ir smieklīgi. Nu, tu sēž mājas, es nevaru saprast, kā tu ierodzēji kādu tam postu skaistu meitinu. Un kā tā var būt, tu kā sēž, nu, tā vajag. Vai, ka uzraksi kaut ko, es nesaprotu. Un es negribu saprast. Man, tā kā, jūs dzīvojat ar savu dzīvi, jūs gribat negatīvu, tad dzīvo ar savu negatīvu. Viss.
Nu, visas lietas, kas patīk un interesē un aizrauja, ātri vai vēl nonāk līdz arī tādam pragmatiskajam jautājumam. Un jautājums par to, kā vispār iespējams plusos izdzīvot, vai iespējams nodarboties ar Instagram vai kādu citu sociālo tīklu, šo te blogošanu. Mm-hmm. Un ka tas ir pamat nodarbošanās veids un ar to sev iztika nodrošināt. Jo viena lieta, kamēr jauna metena dzīvo pie vecākiem vēl kaut kā, un varbūt jā. Kādreiz saņem kādas paraudziņas no kosmētikas vai kaut kā, bet cita lieta tam pieiet nopietni, kā tiešām darbs, kā darbs, profesija. Jā. Nu, tie ir iespējams. Man darbs ir Instagrams. Nekur nestrādāju, tā kā man viens darbs, viena man darba vieta ir mans profils. Un kurā brīdī tu saprati, ka tas var tiešām būt arī ne tikai kā... Kā... papildus lieta vai brīvais laiks vai kaut kāds šaus? Es domāju, divus gadus atpakaļ. Bet nestrādāju, nekur nestrādāju es tikai pusgadu. Es strādāju Dukas kopi bankā, marketinga nodaļā tur bija. Es strādāju kā aktrīsa, tur visas reklāmas, tur maziņas smieklīgas videos un tā bija. Un jā, bet tagad es nekur nestrādāju un tā var būt. Bet es zinu, kā tā izdarīt, bet citi nezinu. Tur ir savi noslēpumi. Tu visus noslēpumus noteikti neatklāsi, īpaši televīzijā. Bet kas būtu tavs padoms, ko tu dot meitenei kādai, kura domā, bet varbūt kavējās par to un domā, ok, viņa varētu tā kā izpausties Instagramā vēl kaut kur un mēģināt iet uz to pusi, bet tad reizēm kā baidās. Kā kļūst par tiešām blogeri? Jā, kas ir galvenais kaut kāds viens vai daži tie noteikumi, vai kas ir jādara, lai tu tiešām, lai tu kļūtu arvien populārāk un lai tā lieta aiziet. Jo nu, ļoti daudz, kas mēģina, jā, bet bieži vien tas tur pēc dažiem dienām vai nedēļām kaut kā, tur tā neiet tā lieta. Kas ir tās īpašības vai galvenie kaut kādi principi, ko tu Es ieteikti? Domāju, galvenais princips ir strādāt, work hard un viss būs. Nekautrietis, tu gribi, tad dari. Dari to, ko tu mīli un viss būs. Tā ir... Izklausās super vienkārši. Nu, tā ir vienkārši, bet tā ir. Nav kāds tur punktis, tev vajag tur viens, divi, trīs, tur dažas lietiņas izdarīt un tu kļūsti par blogeri un kļūsti par tādu brīvu meti. Tas tā nestrādā. Tur jānotic savu, jāpārvar inerci. Vienkārši, jā, daži. Tu gribi, let's go. Tik uz priekšu. Man tā bija, reāli. Lielisks padoms, es varu tikai pievienoties. Paldies tev par jauko sarunu un ceru, ka skatītājiem bija noderīgi. Jana Brūk, sekojam Instagramā un gaidām jaunas pasākumus un interesantas lietas. Jā, būs. Paldies par uzmanību, darbie skatītāji, uz tikšanos jau rītvakar.